Ar 5 punktu pārsvaru uzvarēti pašreizējie pasaules un Eiropas čempioni Spānija. Tas stiprina mūsu basketbola izlases izredzes pasaules kausa fināla turnīrā sasniegt ceturtdaļu finālu. Par to plašāk sporta ziņās. Vērojot tiešraidi TV ekrānā, visvairāk varēja dzirdēt Latvijas fanus, taču arī tepat esplanādē, lai gan spēle notika dienas vidū, skatītāji un arī emociju netrūka. Tur bija arī Aleksandrs Straume. Svinīgi ģērbta puišu un meiteņu esplanādē šodien netrūka. 1. septembris šodien tiek svinēts kopā ar Latvijas izlases basketbolistiem. Lielākā daļa atbalstītāju tūlīt pēc skolas skrēja skatīt spēli un uzsver. Šis mācību gada sākums paliks atmiņā. Mums šis ir īpašs, jo mums pašiem arī šis ir pēdējais 1. septembris kā 12. Klasē. Tāpēc šī cevišķi vēl tas, ka apvieno ar basketbola pasaules čempionātu. Atmiņā noteikti paliks. Ļoti forši. Liels prieks. Jā, ir tāda svinīga sajūta, ka ir arī basketbols. Spēles laikā bija gan kāpumi, gan kritumi. Fani priecājās par katru punktu, ko izcīnīja mūsu basketbolisti. Esplanādē satikām arī basketbolistu no Francijas. Esmu francūziete un Latvijā esmu, lai spēlētu basketbola klubā TTT Rīga. Un Francija zaudēja Latvijai, bet šeit ir lieliski. Pie mums Francijā nav tādu fanu zonu. Tas ir lieliski. Arī meitai uzvilkām Latvijas izlases fanu krāklu. Mēs esam par jums. The jersey for the baby. So we cheer for you guys now. Latvija! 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 Emocijas kāpinājās līdz ar spēles beigu tuvošanos. Sanākošie atbalstītāji, nenovēršot acis no ekrāna, satraukti gaidīja uzvaru. Līdz... Jā! Uzvara Latvijai. Neticams, es nespēju noticēt, kas tikko notika Džakartā. Skaļi kliedzu, lai trāpa trīniekus. Eiropas čempion, pasaules čempion, kur? Finālā, pirmā fināla atkārtojums Latvija vinnēja. Ļoti skaisti, es nezinu, nav daudz ko pateikt. Soli pa solītim ejam uz priekšu. Jaunais etaps, jaunā grupā, atkal uzvara. Mūsu zemē! Latvija! Nākamā spēle Latvijas basketbola izlasei paredzēta svētdien, un tā būs pret Brazīliju. Aleksandrs Straume, Igors Stāts, Latvijas televīzija.